šis pasākums ar nabaregums krāsnes kurināšanu pārvērties ir par startautisku simpoziju lietu. Ka mēs jau nedēļu strādājam skolā, gatavojam darbus šeit krāsnī, un ka mums sabrauc tik daudz brīnišķīgu cilvēku. Un šogad mums ir divas zviedrietes, viena poliete, viena lietuviete, un tas katrā ziņā pavēr atkal tādas jaunas apvāršņas. Un cilvēki, kas grib piedalīties, kļūst aizvien vairāk. Salnsgrīva ar to dikti iegūst. 18. gadu jau mēs. 18. gadu mēs jau kurinām katru gadu neizlaižot, un tas jau ir tāds jau no rituāls jau būtībā. Ja sākumā to mēs darījām tā, ka es vienkārši apjautājos, kuri būtu ar mieru atvest un savus darbus nodedzināt nabaregams krāsnī. Tas turpinājās līdz tam mirklim, kamēr man nervi neizturēja, jo tu līdz pēdējiem mirklim nezin, cik tev daudz atvedīs un vai vispār atvedīs. Jo ir arī bijuši gadījumi, kad pasaka sveiki, man kaut kas cits svarīgāks, man vārdien jāsvin, ja tur. Un līdz ar to, tu esi vienmēr tā kā uz tādas uzvilktas stīgas, ka tu nezini, ar ko rēķināties. Ja? Un tad man likās šī simpozija darbošanās ir tas garants, kas ar ko es varu rēķināties. Ja es iedotu tik daudz materiālu, ka tas arī tiks viss pārvērsts mākslas darbos un ielikts krāsnī iekšā. Ja? Tur. Līdz ar to man ir stabila tāda pamata, tai krāsas piekraušanai. Ja. Ja tur paliek kādas brīvas vietas, jā, laipni lūgtum, bet ja nē, tad piedošana, jums jāpagaida uz kādu citu reizi. Līdz ar to tas simpozijas jau tā organiski, no tās praktiskās puses, tā vajadzība pēc viņa augārā. Nu, un otrs bija tas, ka man ļoti, ļoti vienmēr patikusies darbošanās arī ar ārzemju kolēģiem. Ja, tas tā bagātinā un visādā ziņā kultūras, valodas un sadzīvisko attiecību ziņā un visādi tas bagātinā. Un tas ir tik feini, ka tu vari kaut ko arī viņiem iedot, ja tur tā. Man kā keramiķim, protams, tas ir viskolosālākais atvaļinājums šeit, jo parasti strādājot savā darbnīcā Rīgā, un, protams, es esmu arī mākslas pedagogs vēl bez tā, ka es esmu keramiķe, bet tātad šis ir brīnišķīgākais laiks manā atvaļinājumā, jo ikdienā es keramiku apdedzinu elektriskajā krāsnī, un šeit ir tā brīnišķīgā iespēja darboties brīnišķīgu cilvēku sabiedrībā tieši malkas apdedzinājums, uguns, apmīļošana, jā, tas ir tas svarīgais, kas ir, nu, priekš manis. Es sekoju ugunī, dzīvajai ugunī, jā. Pirmā raz bijām Salacgrīvē 17 lat temu. Pirmo reizi es Salacgrīvā biju pirms 17 gadiem, tad biju tikai atbraukusi paskatīties uz šo krāsni. Toreiz piedalījos keramiķu plenērā, kas notika Berķenelē, un mēs braucām uz Salacgrīvu, jo te Salacas krastā Imants veidoja uguns skulptūru. Un pēc tam gājām skatīties nabaregama krāsni, kas nesen bija uzbūvēta. Tā nu tagad es atkal esmu šeit pēc visiem šiem gadiem. Polijā šādas krāsnes nav, bet mums keramiķiem šāds dedzinājums ir ļoti interesants. Superīgi, jo tas ir atvaļinājuma laiks, un labi, mājās ir daudz pienākumu, bet izrauties un darīt to, kas sirdī patīk ļoti, jā, tik, tas ir gandarījums un tāda laimes sajūta. Piemetam, un tagad ir labi, jā, liec, aiziet, taisiet. Divas dienas ir pagājušas jau, krāsnes ir kārtīgi izsildīta, viss zemes mitrums ir laukā, un būtībā kopš vakar mēs jau sākām jau šo temperatūru celt jau aktīvāk augšā, jo tad bija 420 grādi sasniegti, tas nozīmē, ka molekulārais ūdens sev ir atbrīvojies, jā, un tur vairs nav kam uzsprākt tai krāsnī. Nu, lūk. Un šorīt jau bija 1150 grādi, kaut gan pēc kontrolas kornusiem izskatījās, ka ir brīžiem bijis pat vēl augstāk. Un tas nozīmē, ka pirmais kambars ir izkurinājies. Ja? Un tur varētu būt tā, ka tur mēs varam tikai kaut kādus tādus vizuālos efektus. Tad
tad radīt. Nu, un šie vizuāli efekti tie pamatā ir ar divām lietām. Viens ir, ka tā ir uguns, kas nespelns, ar uguns vēju visā tajā krāsnī un pielipinātiem darbiem klāt tajā vēja pusē un aizvēja pusē, tur, protams, ir mazāk tik blīva tā dūmu klātbūtne, un līdz ar to veidojas tāds ārkārtīgi skaists, tāds akvarelīgs, tāds pārējs. Un otra lieta ir tā, ka mēs pušam šīs labības klīs iekšā. Kaut kas ausī iebirds. Vat tā, un tu neko nevarīdzēji. Vien kāds jau vēl bišķi. O, o, tagad ir rikstīgi. Baigi labi, pietiek. Nu, laid vaļā. Kārtībā? Laid vaļā. Nu, jāsaka tā, ka tā ir patiesi sena japāņu tehnoloģija, no viņiem ir aizgūta un to vēl izmanto ne tikai šeit Latvijā, konkrētajā gadījumā šeit Salsgrīvā naborgām kurinot, bet to izmanto arī pasaulē un Amerikā ir sevišķi, jo tas skatās ārkārtīgi ekskluzīvi. Jo tas princips ir tāds, ka tas labības grauda apvalks, viņš sevī satur kaut kādu mikroskopisku daļu metāla oksīda. Un tas metāla oksīds ar šo te uguns vēju, kā teikt, tiek pielipināts tam darbam klāt, kuram tā liesma skrien garām. Un uguns viņa apkausē, visa organika tur nodeg, tur nekas vairs nepaliek, un tur paliek vienīgi šie te metāla oksīdi kaut kādas sīkās fragmentiņas klāt. Un šādas fragmentiņas, protams, ar vienreizē iepūšanu mēs nevaram tur redzēt vizuāli kā kaut kādas lielas atšķirības, bet atkārtojot to vairākas reizes, mēs iegūstam tādu gleznieciskā kārtiņu uzbiezinājumu. Viena kārtiņa aiz otras, viena aiz otras, tad pa starp vēl kāda redukcija dūmiem, kad vispār skābeklis tiek šai krāsnī atņemts nost, un tas viss metāla oksīda arī, kas atrodas malkas pelnos, arī tie reducējās par sarkaniem, zaļiem vai zeltainiem punktiem. Un līdz ar to tas darbs iegūst ārkārtīgi skaistu tādu uguns patīnu. Un to nevar iegūt nekādā veidā mākslīgi. Protams, to nevar arī no otras puses paredzēt, cik daudz būs. Un vai būs šai pusē tam traukam vai otrai pusē, tas arī atkarājās no tā, cik blīvi tā krāsnes ir piekraut un kā uguns spraucās viņiem cauri. Un līdz ar to šī ir unikāla lieta, ko pasaulē aizvien vairāk novērtē un kas kļūst par ļoti, ļoti ekskluzīvu tādu pasākumu keramikas tehnoloģijā un ne tikai, bet arī tādā estētiskā keramikas, varbūt tās tēla radīšanā. Aizsākums ir vēl pagājušajā gadsimta 90. Gadu beigas, kad es tiku uzaicināts un strādāju Somijā mākslinieku rezidencē. Es dzīvoju tur 2 mēnešus pa 2 reizēm. Tas bija ļoti, ļoti foršs projekts. Un tādī laikā es uztaisīju pirmo projektu šeit Novoregams krāsnī. Es ļoti vēlējos viņu šeit uzbūvēt Salsgrīvā. Bet vietējie politiskie apstākļi nebija labvēlīgi, teikšu godīgi. Un šis projekts tika vienkārši nolikts plauktā un norakts. Un tad jau 2000. Gadu vidu, 2005. Gadā jau bija mainījusies politiskā situācija šeit Salsgrīvas reģionā. Un nāca pie varas arhitekts Dagnis Straubergs. Un viņam jau kā arhitektam ir cits skatījums uz lietām, jau arī tādā ikdienas griezumā. Un viņš vienā reizē ir atradis to manu norakto projektu domas telpās kaut kur tur. Un viņš atbrauc pie manis un viņš prasa, kas tas tāds ir. Un es saku, nu tas ir aizgājis vilciens. Viņš saka, nu šo vilcienu vajadzēs atgriezt apakaļ. Un vārds pa vārdam, un viņa apņēmība, un protams, arī man ārkārtīgi lielā interese par keramiku un šī taisnu malkas dedzinājumu.
bija tā, kas 2007. Gadā tad finālā veidojās kā šīs krāsnes būvēšana Salacgrīvā. Un tā kā es biju braukājis arī pa starptautiskiem keramikas simpozijiem un man bija tāda laime, tas liktenis varbūt tās satikties ar vienu no pasaules labākajiem krāšņu būvētājiem, Fred Olsen no Amerikas. Mēs strādājām kopā vairākos simpozijos un sadraudzējāmies, un viņš pie manis brauc arī ciemos, vairāk kārt ir bijis šeit Salacgrīvā. Un es viņam aizsūtu ziņu par to, ka es vēlos šādu krāsnu uzbūvēt un aizsūtu arī to savu pirmo projektu. Un viņš prasa, ka tur esmu tik daudz nepilnības, ka viņš nevarot man ēpastos izstāstīt un ka viņš atbraukšot uz vietas. Šis projekts konkrēti šajai Noborgams krāsnī atšķīrās ar to, ka viņš prasīja, kāpēc es tik milzīgas durvis esmu te krāsnī uzzīmējis. Un tā viņš priekš kam, es saku, nu tā lai melkuriem es tiekšā. Viņš saka, ko tu darīsi ar to augsto gaisu, kas tajā laikā saskries tajā krāsnī iekšā. Viņš atdzesēs to krāsni, tas gaiss, un temperatūras līknies lejā. Man nebija argumenti, ko viņam pretī teikt. Un viņš saka, ka tas atvērums ir jātaisa tik liels, lai viņš visu laiku pievilktu gaisu degšanai, lai tas būtu optimālais izmērs, un nelielāku. Un malka, tas ir otršķīgā lieta, cik es viņu smalki tur saskaldu vai sasmalcinu, kā es viņu tur dabūšu iekšā. Un beigās izrādījās, ka šis krāsnes kurtuves atvērums caurums ir divu ķieģeļu galu izmērā. Man likās, ka tas ir neiespējami, bet šodien jau ar 18 gadu pieredzi var teikt, ka tās proporcijas tiem visiem atvērumiem un skurstiem garumam un diametram viss ir vienkārši ideāls, jo tik viegli, kā šo krāsnu uzkurināt līdz 1200 un vēl augstākai temperatūrai, ir ārkārtīgi vienkārši. Jo, protams, ka mums tās iespējas ar koksnes kurināšanu ir daudz lielākas nekā jāpaņem, kam jāiztiek ar rīsu salmiem, lai viņi varētu dabūt to nenormālu augsto temperatūru, tos 1250 grādus. Jā. Mums atkal savukārt ir ar ko kurināt, bet mūsu Latvijas māls netur to temperatūru. Mums viņam ir kušanas robeža tikai 1000 grādi. Līdz ar to arī tas materiāls nosaka to, jo Japānā viņi uz vulkāniskās, kā teikt, aktīvās zonas atrodas, ja mēs skatāmies geogrāfiski, un viņiem līdz ar to ir ārkārtīgi pieejami šie tie vulkāniskās cilumas izeja materiāli, kas ir keramika. Ja, sadrupinot vulkāniskās cilumas, tur iežas laukšpat un tā tālāk, ja, mēs varam iegūt keramikas masu. Lai viņai piedot šo plasticitāti, mēs pieliekam kaut kādus plastifikātorus klāt, organiku kaut ko, un mēs iegūstam šo veidojamo sviestaino masu. Ugunī šīs organikas piedevas izdeg laukā, un paliek atkal tikai tas vulkāniski sasmalcinātais iezis, kuram jau ir iedota cilvēka, iedota jau konkrēta forma. Un būtībā keramika, var teikt tā, no zemes radīšanas procesa paņemts materiāls, viņš ir cilvēka rokām pārveidots, un atgriezt sapakaļ tajā savā pirmstāvoklī, tajā vulkāniskajā struktūrā. Jo, ja mēs skatāmies labi apdedzinātu Noborgames darbu, tad mēs varam konstatēt, ka būtībā tā ir vulkāniskā lava, kas ir šo te materiālu mums iedevusi rokā. Mēs tagad atrodamies Enkuros, tā ir mana darbnīcas vieta. Mēs esam Salacas otrā krastā, ja Noborgames krāsnes ir kreisajā krastā, tad mēs esam Salacas labajā krastā, no kurienes būtībā viss manas keramikas aktivitātes šeit reģionā ir sākušās. Šī virpa ir no tiem 80. Gadu paša sākuma. Viņi minam ar kāju, kaut gan tas ar kāju tā ir ritīga fizkultūra, jo tas apakšies disks svers 110 kg. Un tad, kad šito te ir iegriež, tad tas ir kārtīgs treniņš. Un šīs virpas nekad nav augsti virpojot, pat ziemas laikā. Jo tā ir nepārtraukta fizkultūra. Viņi var darbināt arī motoru, bet tas motors tā ir šausmīgi troksni. Un man tas nepatīk, es viņu izmantoju tikai kā aizgriežamo virpu. Man to virpošanu vajag, jo man ļoti patīk forma. Ārkārtīgi patīk forma, tā ir lieta, ko es varbūt tās pašreiz tā mazāk piekopju, bet tajos 90. Gados un 80. Gados, nu, es vienkārši, man bija dizainiskā forma, keramikas traukiem bija absolūti nepieciešama. Man arī pirmā izstāde
kas saucās Lietus diena, un tā bija 86. Gadā. Rīgā tā viss sastāvēja tikai no virpotiem traukiem, no virpotām formām, kas ir šeit virpotas. Jo tā forma ir ārkārtīgi dzīve, tā virpotā forma. Ja, tur, un tu var tādu bez tādiem sīkumiem, krikumiņiem tur vienkārši pieslēgties tādai lielētai formas izjūtai, ja, tādai, nu, tādam dizainiskam askētiskam. Ja kāds varbūt parādās man arī pašreiz tajā cēs izstādē, bez keramikas arī fotografijā. Ja. Tā ir pasakaina lieta, ja ir kāds cilvēks, kam tavs padarītais ir vajadzīgs. Tāpēc var arī iestājas izstādes. Tas jau nav tikai tāda paštīgas vienāšanās, tā ir godīgi sakot, tā ir sabiedrības, varbūt tās, es viņai dodu šos impulsus, lai viņi varētu kaut ko pēkšņi savā ikdienā apstāties un ieklausīties un izdzirdēt un ieraudzīt un vairāk un varbūt tas viņiem atkal kādu jaunu impulsu paver vaļā, jo māksla jau ir priekš tā, lai viņi provocētu būtībā to ikdienas cilvēku. Jā. Man ļoti patīk sabiedrība un it sevišķi, ja ir tāda sabiedrība, kurai kaut kas interesē arī no tām profesionālajām lietām, ko es māku, tad vēl jau vairāk. Varbūt, ka tas ir arī tas pamats, kāpēc es māku skolā par pedagogu strādāju. Ja? Man ļoti, ļoti patīk mācīt, iemācīt, ja? Jo man vajag to kontaktu, un tad ir brīnišķīgi tā lieta. Un es saprotu, ka man lielākais gandarījums arī ir tas, kad to novērtē man audzēkņi, varbūt tās uzreiz viņi tā skaļi to nesaka, bet nu, katrā ziņā tad, kad viņi pabeiguši mākslas skolu, tad es dabūnšu atgriezinisko saiti no viņiem, kad viņi ir ārkārtīgi laimīgi un pēkšņi viņi atverās un atzīstās, ko visu viņi no manas ir samācījušies. Tā ir milzīga greznība, tas ir, to nevar nekādā veidā aprēķināt un tas došanas prieks ir milzīgs, ir tiešām liels, un to nevar nekādās naudas izteiksmēs rēķināt. Ja. Jā, tā nav origānas krāsnes, tā ir ārkārtīgi liela vērtība. To mēs bieži vien pat neapjaušam, kas tā ir par vērtību, vienkārši tādā kultūras izglītības ziņā. Un it sevišķi varbūt tās mums šeit, ka mēs esam tomēr tā kā starp jūru un igauņiem iespiesti, ja tā saucība, cik tad žāli zaineša robežai, ja tur ir. Ka mums tā it kā vairāk tā sadarbība tā ir iet pa tām lielajām pilsētām tur, un mēs tā kā maliņā paliekam. Bet tā nav origāmas krāsnes ir tā, kas viņus saved kopā arī no citurienes. Es jau minēju, no Liepājas, no Daugavpils, ja tur brauc mākslinieki strādāt pie manis. Tas ir ļoti, ļoti patīkami. Tas ir vērtīgi Latvijai kā tādai. Pirmā mini ekspozīcija būs šeit uz terases grīdas, un pēc tam 2002. Mēs braucam uz muzeju Salacgrīvā un izliekam visu šo ekspozīciju tur muzeja telpās, respektīvi mēs uztaisam izstādi priekš viena mēneša. Pie darba. Es no rīta attaisīju vaļā un es pelnos atradu vienu ķieģeli un vienu darbu. Kurš meta viss stiprāk malku? Es ne. Kā tad? Tie, kas uzreiz taisnojās, tad tie, man liekas, tā kā varētu būt pirmie, kas ir vainīgi. Nu, baigi smuki ir uguns, ir ritīgi uguns ir bijis. Marijā! Tūšā masa. Jā. Zaķis ir noļukuši aus. Cik skaisti! Cik bāzi! Aplausi! Rezultāts ir lielisks, vienkārši uguns ir pastrādājis atkal brīnums un tiešām ļoti skaisti un brīnišķīgi darbi sanākuši. Nu, paskat, es tak te vienkārši šļakstījos un spēlējos un absolūti tāds akvarelis varētu teikt. Es teiktu, man ir iesācēju veiksmē, super, jo es tur kaut ko pļackāju un viss tik smuki sanāca. Jā, es esmu ļoti priecīga un pateicīga Imantam, ka viņš to organizēja, jo nu, tā ir milza enerģija, ko viņš šeit iegulda. Un brīžiem man liekas, tas ir tas nepacīcīgs darbs, bet kad ir tas rezultāts, kad ir tie cilvēki, kas Salacgrīvā kaut kas tāds notiek. Rita!
labdabīgais. Ļoti skaists. Jā. Tā, tā. Mēs ielikām, kā mēs to varējām? Bet šitas gan ir baigi smukais. Boigi smukais. Nu, mājas. Autoru. Šitas ir kā? Autoru. Jūs pamēģiniet šitādu uzveidot. Pat. Un tagad uz... Nekas, nekas. Tas bija atplīsts, to vajadzēs pielīmēt. Ceļu, ceļu! Ceļu, ceļu! Čau! Pagriežam viņu otrādi, šitā te. Uzmanīgi neuzkāpju, tu tur. Mēģināsi. Bravo! Aplausi Elizabete! Nu, katru gadu liekas tā, kad gribas sev pārspēt, uztaisīt vēl labāk nekā iepriekšējā gadā, vēl grandiozāk nekā iepriekšējā gadā. Un tad es saprotu, ka nu, tad, kaut kur tā robeža, nu, tā, jā, man liekas, ka nu, labāk vairs nevarētu. Nu, vai vēl nu, lielāk un tādu. Un tāpēc, ka tas ir darbs arī piecās dienās. Un laikam, tas mēs sākām strādāt 8 no rīta un beidzām reizēm 12 naktī, ja, tā, tādā režīmā strādāt, tas ir izaicinājums. Es ļoti uzprotu, es domāju, varbūt, ka viņi ir apgādusies stanī ceplīdi, jo es zināju, ka tā pājas ir pamatnē, un es biju nobijusies, ka viņi varētu būt kritus, nu, viņi sasvērās uz otru pusi, un kā tad grādos, bet viņi jau varēja svērties uz to plaisas pusi, un tad viņa būtu ar seju atspiedusies pret krāsnes sienu, un tad varbūt viņa vispār nebūtu tā, tas arī ir tas risks. Tad, kad es jau pirmo kambaru līdz pusē biju, nu, krāmēs, man jau tā šī dzīve bija beigusies, un man bija jau jāpiespēlē, lai es varētu jū, sabiedrību, kā teikt, turēt tomēr uz viļņa, ja, jo, nu, tā ir, māksliniekam tā ir, es uztais izstādu vai kaut ko tādu, es tiklīdz tas moments bišķiņ pirms atklāšanas, viss tas vairs nav mans. Tas ir radots jau skatītāju. Un tu jau vienkārši domā par to, ko darīt nākamo. Un tad pārņem tādu vienkārši tādu apdomāšanas sajūtu. Tad negribas vairs ne jokas plēst, neko tā, lai liek man mierā. Jā. Es gribu drusiņu pats būt ar sevi un saprast, kas ir nākamreiz jādara savādāk. Jā. Nu tā lūk. Tā kā, bet ir baigi forši arī tā sajūta, jo tā jo, dzīve jau nesastāv tikai no vienas vienīgas laimes. Kas ir tā būtu par dzīvi? Jā, un katra darba noslēgums ir šī sajūta, ka tev vajag atkal nākamo. Un tāpēc jau varbūt tās tā māksla ir tik brīnišķīga. Jā. Ka viņi visu laiku viņi neļauj tā kā apstāties. Tu saproti, ka nav gala punkts. Jā, ka ir ka vēl ir ļoti daudz iespējas, ko tu vēl varētu. Un tad cik ļauj laiks, tik jāizmanto.